Labrīt, dzīvītas skatītāji! Viena šorīt no studijas viesēm man ir ārste mākslas terapeite Dita Baumane-Auza. Labrīt, Dita! Labrīt! Un mēs nodarbojamies ar ļoti brīnumainu mākslas veidu, senu. Tā ir ebru tehnika, zīmējuma ūdenī, jeb saucās marmorizēšana. Sena persiešu mākslas tehnika. Re. Par mākslu gan tikai mēs šodien nerunāsim, bet mēs runāsim par tādu ļoti nopietnu tēmu. Par sāpēm un ciešanām, jo jūs noteikti visi atceraties, ka tad, kad gājāt skolā, lai nebūtu jāmācās vai jāiet uz skolu, pirmais bija kas, kā man sāp vēders, kā man sāp galva. Nu, gadiem ejot, protams, mēs pret sāpēm izturamies mazliet nopietnāk. Un par šo tēmu mēs šodien arī dzen parunāsim. Pie mākslas terapeites es vēl atgriezīšos, mēs apstīsimies, kāda glēzna mums šeit ir sanākusi, bet man studijā ir vēl divas viešņas, un es tūdaļ došos pie viņām. Šodien mums studijā ir medicīnas zinātņu doktori Ināra Roja. Labrīt! Labrīt! Un ģimenes ārste Karīna Vernere. Labrīt! Labrīt! Man jums, dāmas, ir jautājums. Man sāp, es dodos pie ārsta, un galā neviens nevar saprast, kāpēc man tieši sāp. Ja cilvēki domā, ka tas ir diezgan reta lieta, ja es teikšu tā, ja tā ir diezgan bieža lieta, tipiši pēdējā laikā, un te tiešām, ja visciešākais draugs un sabiedrotais jau šo te pacientu ārstēšanai jau un diferenciāli diagnostiskās izmeklēšanas laikā ir arī neirologs, ja tāpēc arī mēs jau brīžiem arī sākam ģimenes ārsts un neirologs ja vienmēr strādā tandēmā, ja. Jautājums ir sekojošais, ja. Protams, mēs būsim ļoti priecīgi, ja tas pacients jau pirms viņš dodas pie ārsta, ja, izdara kaut kāds secinājums, ja, attiecībā uz savām sāpēm, ja, kurā vietā sāp, ja, vai tās sāpes, ja, provocējās darba laikā, ja, vai varbūt tad, kad viņš atpūšās, tas sāpes pazūd, ja, vai tām ir saistība kaut kāda ar ēšanu, ja, vai no ar stresu, ja panervozēt, un viņam uzreiz, ja, tā kā pastiprinās tās sāpes, ja. Kas notiek ar tām sāpēm, tad, kad viņi dodās, ja, nu, tā kā savos hobijos, vai tai brīdī tās sāpes pazūd, ja. Jo, jā, cilvēkam ir organiskas dabas sāpes, ja, viņam, ja, tad tomēr, ja, nu, nebūs tādas atkarības, ja, no tiem dzīves notikumiem. Ja sāp, tad sāp, tad sāp visu laiku, vai nav. Un, jā, ja pacients jau nāk pie mums ar tādu, tā kā to sāpju dienas grāmatu, ja, ko viņš jau pats jau, tā kā, ir ieskicējis, ja, mums arī diezgan vieglāk strādāt. Ja mēs pēc visas izmeklēšanas secinām, ka viņš fiziski ir vesels, ja, tad faktiski te brīdi mēs jau sākām domāt par to, ja, vai tas tiešām nav tas saucamās psihosomātiskas sāpes, kurās caur stresu manifestējās tieši nu, fiziskās ciešanās. Man tas teikums par to praktiski vesels kādreiz bija, nesauksim tos laikus, bet kādreiz rakstīja praktiski vesels. Bet kādas tās sāpes mēdz būt? Nu, teiksim, tie veidi, nu, piemēram, kur tur ir dažādas, tur varētu sāpēt visas iespējamās, gan galvas sāpes, piemēram, gan muguras sāpes, gan locītavas sāpes un visdažādākie veidi. Reizēm var sāpēt, piemēram, zobi. Ja, vai var sāpēt kaut kas tur, kur sirds vai kā citādi. Var sāpēt pēdas, var sāpēt plauks un tā tālāk. Tā tad ir arī sāpju testi. Un tad, kad ir psihosomātiskas sāpes, tad viņas arī šīs sāpes izpaužas dažādi. Varētu būt tādas ciešanas, piemēram, vienreiz sāp, otrreiz cilvēkam parādas kaut kādu nesaprotamu ādas niezi, trešo reizi ir bezmiegs, ceturto reizi karstumu viņa sirds klausa. Tā kā var kombinēties šīs ciešanas izjūtas, arī tirpšana, dedzināšana un tā tālāk. Un izmeklējumi neko neuzrāda objektīvi. Tad ir pat tā, mums tā diagnostika adaptācijas traucējuma. Piemēram, nu kā cilvēks var ražīt vēders, ja viņam sāp, ja, ja kā jūs teicāt par tiem zobiem, nu zobi man neiet, nu nekā kopā ar stresu. Tur ļoti nopietni, jo tur arī mums nervi, ka spiedalās šī sāpju izpausmēs un tā tālāk. Bet katrā gadījumā šīs psiholoģiskās sāpju izjūtas, tas ir mūsu emocijas. Un tad ir vēl svarīgi, kā pareiz arī kolēģi teica, ka, vai kā mēs pieraduši esam paciest. Vispār, kāda ir mūsu attieksme ar ciešanām? Ko mēs uzskatām par ciešanām? Te ir tas jēdziens stresa tolerance, sāpju tolerance. Bet te pašā laikā jāsaka tā, jā, ka pārsvarā tā arī ir, jā, ka tie cilvēki, tad, kad viņi nonāk pie daktera ar tām sāpēm, ja, viņiem galvenā doma, ja, ka tiešām viņam ir kaut kas slikts. Ja, un tā doma viņam sāka provocēt
tāds bailes iekšķīgi. Ja? Līdz ar to viņš sāk baidīties. Ja viņam sāp, ja, tad viņam ir bailes no tā, ka viņam ir kaut kāda slikta lieta. Ja? Un biežāka lieta, no kā cilvēki baidās, viņam baidās, protams, arī no tās onkoloģijas. Ja? Un tas var būt arī tāds viens iemesls, kas arī faktiski dzen arī to cilvēku pie daktera. Viņš trīc, ja, bet viņš pie tā daktera tomēr atnāk. Ja? Un te pašā laikā ja, ir viena daļa cilvēku, ja, kura pēc izmeklēšanas, tad tu pasaki, ka viņš ir pilnīgi fiziski vesels. Ja? Viņa pēkšņi ja, tā kā tā nopūšās aiz laimes, ja viņam nekā nav. Ja? Un tad, kad jau tā saruna aiziet tādā raitākā veidā, ja, tad viņš arī nu, tā kā dziļāk arī atklājās tais sarunai. Nevienmēr tas notiek ja, pirmās vizītes laikā. Ja? Bet ir arī otra cilvēka kategorija, kas kaut kā nespēj samierināties ja, ar to, ka viņam viss ir labi. Ja? Un tas sanāk, ja patiesībā tam pacientam vēl grūtāk. Viņš sāk staigāt no viena speciālista pie otra. Manuprāt, tāpat kā par pārējiem orgāniem un arī par sirdi vai ko citu, cilvēki ļoti maz domā arī par nervu sistēmu. Jo pat tiešām ir tā pieredze, ka faktiski nedomā, jo tā iet, es eju, es daru, es, man ir ciešanas, vai nu es ar viņām rēķinos, vai ne, un tā tālāk. Un nenovērtoju to, ka nogurs nervu sistēmu un izdeg nervu šūnas, un tiešām ir vajadzīgi arī nervu sistēmai kaut kādi uzpildījumi. Cik nozīmīgi ir šie, teiksim, nu, mūsu tā pati izdegšana slavenā, ko visi zina, it kā, ka cilvēki izdeg, vai arī tur pēkšņi kāds notikums, kas mums rada to stresu, vai tas pats darbs, vai kaut kādi ikdienas lieta, cik ļoti nozīmīgi ir šī te viņa ietekme uz sāpēm. Liela loma tādām tā kā ģenētiskām faktorām, ja, jo cilvēki nu pēc dzimšanas, ja, vienām būs ja, tā kā drusku labilāk tā nervu sistēma, citām viņa būs stingrāka, ja, un tieši tam, kuram tā labilitāte ir lielāka, tas varbūt arī tam stresam būs vairāk pakļauts, ja, un līdz ar to viņš arī vairāk sūdzēsies ja, stresa laikā par to, ka viņam sāsinās kaut kādas sāpes, ja. Uz to lietu var arī ietekmēt, protams, hormonālās pārmaiņas, ja, tāda veicinoša faktori, ja, tai pašā laikā, ja, bet galu galā, ja, tā kā tie mazi simptomi, viņi var pēkšņi eksplodēt, ja, un stresa apstākļos izprovocēt gan cilvēka izdegšanas sindromu, gan arī tām sāpēm, ja, tāpēc nereti tā terapija, ja, viņi ir tāda, nu, neteiksim tā vienāde, ja, bet viņa tāda kombinētā. Jā, viņa nevar būt tikai ar medikamentiem, ja, jo parasti stresa provocētas sāpes diezgan grūti nokupēt ar pretsāpju zālēm. Pie šīta tīpa sāpēm, ja, nav jēgas lietot pretsāpju zāles, ja, ko daudzi cilvēki dara, ja, un lietojot to, viņi arī nesajūt nekādu uzlabojumu. Un drīzāk, ja mēs izrunājam to, ka visticamāk tas ir psihosomātiskas, ja, jeb, teiksim, tā, ja daļie stresa provocētas sāpes, ja, tad mēs varam izdomāt tādu, teiksim, tā, ja, ārstēšanas plānu, ja, kur viens no tiem varētu būt visi tie vitamīna kompleksi, ja, pārtikas piedevas, ja, kur noteikti būs fiziskas aktivitātes, būs sporta nodarbības. Tagad reklāmas pauze, bet pēc reklāmas pauzes mēs meklēsim tālāk risinājumus, kā tad tikt ar tām sāpēm galā. Tagad es aicinu studijā Andreju Nikolajevu, farmaceitu. Labrīt, Andrej. Labrīt. Mēs runājām par sāpēm. Par sāpēm, ko rada stress. Ikdienas stress. Kāds ir jūsu viedoklis? Kā tikt ar to stresu galā, kurš gal galā nu, mums rada sāpes visdažādākajās vietās? Kā jau es te minēju par to, ka man nenāk prātā ne mirkli, ka man no stresu varētu sāpēt zobi vai nu, pa vēderu vēl var būt kaut kā? Nu, kā cīnīties ar to? Pirmam kartam šeit ir jāatceras, cik stipra ir mūsu nervu sistēma, cik viņa ir sakaitināta, cik viņa ir, tā sākot, iztukšota, izdegusi, ja? Un tad nu, tā jāsaka pievienot klāt visādus uzpildījumus, dažādas uzlādējumus, teiksim, ja, un vitamīnu uzlādējums ir viens no, teiksim, es uzskatu primāriem, teiksim, tā. Un šajā gadījumā nervostrongs ir tieši ideāls tajā gadījumā, ja, ka viņš nu, tiešām to nervu sistēmas izturēšanu, teiksim, ceļ. Stiprināšana. Teiksim, lai nervi kļūstu izturīgāki, teiksim, sapildītos ar vitamīniem, bioloģiski aktīvām vielām. Tas ir tā kā vairāk
profilaksēji. Nervostrings nav domāts kaut kādai ārstēšanai, teiksim, jā, tas ir kā papildus līdzeklis gan pamatoterapijai, gan tādam vitamīnu kursam, jā, teiksim, lai uzlādētu savu nervu sistēmu, jā, un iegūtu spēku, lai cīnīties ar visādām 21. Gadsimta sekām. Tur ir ļoti labas pārbaudītas gadsimtiem, pat, teiksim, lietas, jā, kas nodrošina nervu sistēmai, nu, spēku, un 21. Gadsimta tiešām tas ir ļoti vajadzīgs. Ja tur ir auguvalsts ekstrakti, baldrians, vilkābele, piparmetra, pasiflora, asinszāles ekstrakts. Tur ir B grupas vitamīni, kas ir ļoti svarīgi nervu sistēmai. Ja stresa laikā tas izlietojums B grupas vitamīnu izlietojums pātrinās. Ja magnīs tur ir un aminoskābele triptofans. Paskatoties uz mūsdienu ēšanas režīmiem un ēšanu, teiksim, ko mēs ēdam un kā mēs ēdam, ja, es varu teikt, ka nu, tiešām trūkst to vitamīnu, bioloģiski aktīvo vielu, kas nepieciešams, nu, nervu sistēmai šodien daudz ir nepieciešams. Ja, piemēram, arī palielinās slodze tai nervu sistēmai, kurā brīdī tas notiek, ja? Pirms eksāmeniem studentiem. Kāda darba slodze arī slodze, profesionālā. Ja? Kaut kāds, ja tas nakts darba stundas, ja, kas jau vienkārši to slodze tai nervu sistēmai. Atbildīga darba. Jā, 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 jā. Un ja tā slodze ir liela, ja, ik pa brīdiņam, ja tad tomēr jādod, ja, tas uzlādējums, ja, kā Andrejs teica, ja, tai nervu sistēmai, lai viņi varētu turpināt strādāt arī normālā režīmā. Tā mērķa auditorija mums būtu faktiski visi tie cilvēki, kuriem ir ļoti, ļoti intensīvas dzīves ritms, kāds noteikti ir vismaz 80%. Nu, varbūt es pat daudz pateicu, bet plus mīnus tātad visiem tiem, kuriem ir atbildības, nu, tā teikt, darba slodzes lielas, vēl kaut ko, ko mēs vēl aizmirstam. Bet arī paskatāties, kādreiz varbūt arī tā darba slodze nav tik mežonīga liela, ja? Bet jau tā kā cik atnāk izziņas, ja? Cik atnāk e-pasti. Ja? Tas viss ir jāizlasa. Uzmanības, ja? Koncentrēšanās koncentrēšanā ir ļoti augsta. Un vēl arī vēl viena lieta, ja? Ka cilvēks ar lielu atbildības sajūtu, ja? Vienmēr, ja? Tā kā vienmēr steikšus arī iesietam visam līdzi, jo viņam būs viena, ja, tāda dominanta lieta. Kā tik neaizmirst vienam uzrakstīt otram, ja? Un respektīvi, tas ir tas, kas pātrina viņam to dzīves ritmu un līdz ar to arī tad, to stresa līmeni arī tajā brīdī ceļ. Ko es gribēju minēt, teiksim, par tām stresa izraisītām sāpēm, teiksim, tiem cilvēkiem, kam sāp, teiksim, viņiem vienmēr tāds, nu, varē, tā nervu sistēma ir nomāktā stāvoklī, depresīva stāvoklī, ja, un tā ir nepieciešama tiešām, nu, palielināts uzlādējums, teiksim, nervu sistēmā, ja, un šajā gadījumā nervostrongs būs tiešām ir ļoti, ļoti īstā vieta, īstā laika, ja. Pie tam viņam ir ļoti labas tādas divas lietas, kā asinszāles ekstrakts un aminoskābele triptofans, kas piedalās tajās serotonīna ķimiskajos procesos, ja, kas regulē gan arī sāpju sajūtas, uztveres, teiksim, ja, gan arī to noskaņojumu, teiksim, depresīvais vai nedepresīvais, teiksim, tā labais garas stāvoklis. Ja, un līdz ar to, teiksim, es pats personīgi jau vairākus gadus lietoju to pašu nervostrongu, ja, un, teikšu, godīgi jūtu tiešām daudz labāki rezultāti, ja, un arī atsauksmes nākušas arī no cilvēkiem, no pacientiem, ja, kā tiešām kad lietu nervostrongu, viss ir labi, viss ir forši. Kā jau mēs pirms brīža runājam par to, ka stress rada mums sāpes un kā ar šīm sāpēm tikt galā, tātad sportojot, dziedāt, dejot un kāpēc galā gan negleznot. Un tamdēļ es dodos pie mākslas terapeites un mēs mēģināsim ar mākslas palīdzību tikt vaļā no stresa. Dita, mēs pašā raidījuma sākumā sākām te veidot darbiņu vienu. Tas darbiņš, es saprotu, ka ir gatavs, kur viņš mums Jā. Tā, tas ir tas, kas mums sanāca no tā, ka mēs to krāsiņu lēnā garā likām iekšā tajā ūdenī. Šī ir ļoti sena gan mākslas tehnika, gan arī izmantojam mākslas terapijā. Taisnība sakot, tas ir jaunums šobrīd Latvijā. Pāris vārdos, mākslas terapija. Mēs īstenībā izmantojam mākslu. Tas ir pats galvenais. Cilvēkam nav vajadzīgas nekādas iemaņas, ne prasmes mākslā. Tas ir pats svarīgākais. Ir vēlēšanās kaut ko darīt sevis labā, respektīvi vai nu mazināt trauksmi, vai nu risināt kaut kādas problēmas. Jo būtībā mākslu mēs izmantojam saiknē ar zemapziņu. Mākslas terapijā mākslu lieto dažādu
neierobežot, varētu teikt, tehniku veidā. Un varētu teikt arī dažādu projektīvo testu veidā, tīri, lai diagnosticētu kādu problēmu un arī, lai izprastu šīs problēmas būtību vai cēloni, kas ir pats svarīgākais. Šī tātad ir otra tehnika, es saprotu, tā bija pirmā, šī ir, kas man būtu jādara? Šo tehniku sauc par monotipiju un arī šo, tāpat kā ebru, mēdz izmantot mākslā. Savukārt mākslas terapijā monotipi izmanto, jeb tā saucamo zīmēšanu ar stiklu, izmanto, varētu teikt, kā brīvās asociācijas, respektīvi izvēlēties brīvi krāsas, jebkuru krāsu. Ja, un liekam krāsu. Šeit jebkuru krāsu. Mm-hmm. Un liekam krāsu uz stikliņu tieši tik daudz, cik vēlaties. Mm-hmm. Labi. Tieši pēc kā rokas niedzās un tas, kas pirmais ienāk prātā, tas ir tieši visvērtīgākais. Jūs jau teicāt, ka pēc šiem te zīmējumiem jūs varat saprast, kas tam cilvēkam galvā notiek, ja tā daudz valodā runājot. Tā ir viena no biežākajām kļūdām, ka cilvēks nāk terapijā un saka, tagad jūs droši vien pēc mana zīmējuma uzstādīsiet man diagnozi. Mm. Diemžēl tā gan nenotiek. Nevar. Nu, ko tad es te tagad? Labi, kas man būtu jādara tālāk? Jā, tagad ņemam stikliņu. Ņemam stikliņu. Jā, griežam otrādi. Un mēs viņu varam lietot gan velkot pa papīru, gan veidojot nospiedumus, respektīvi absolūti brīvā veidā virzot stiklu pa papīru. Un šī ir tehnika, kas ļauj ļoti brīvi izpaust savas emocijas, jūtas un arī tādu vizuālo ekspresiju radīt. Bieži vien šādā veidā darbojoties, cilvēks atbrīvojas no stresa uzreiz tieši terapijas laikā un saka, ziniet, man palika vieglāk. Man drīzāk te ir kaut kas tieši uzjumdīja emocijas sanācis ar tām krāsām, ko es te uzliku. Ļoti ekspresīvi. Ekspresīvi tieši tā, es arī gribēju te. Un vienmēr mēs jautājam, ko tev nozīmē sarkanā krāsa, ko tev nozīmē vai šī līnija, forma vai kāds simbols, ko tu esi šeit radījis vai ieraudzījis, jo tu, tieši tam ir nozīme, jo nevar stādīt šo te diagnozi pēc zīmējumu, varētu teikt tā. Bet pēc tā, kā, ko es tajā visā redzu? Jā, tieši tā. Un tieši šie te simboli un tēli ir tie, kas palīdz izprast, vai nu tā ir problēma vai rīcības būtība vai motīvs, vai arī cēlonis, un arī izstrādāt šīs emocijas. Tāpat arī veidot jaunus uzvedības modeļus, jaunus dzīves ceļus un atrast risinājumu. Īstenībā cilvēki, kuri ir kaut kādu ciešanu vai sāpju dēļ, visbiežāk ir nomākti. Ja, jo šīs sāpes reāli ierobežo viņu funkciju un traucē dzīvot. Un šie cilvēki, lai kā arī nebūtu, lieto mazāku telpu, lieto nabadzīgāku krāsu, lieto, varētu teikt, arī trauslāku līniju un izmanto noteikti mazāku telpu. Paldies jums par joko sarunu. Mēs varētu, protams, ar jums runāt ilgi un dikt un zīmēt vēl te ilgi un dikt. Paldies, bet es došos pie saviem sarunu biedriem. Mēs mazliet liksim punktu visai šai sarunai. Jūs dzirdējāt mūsu sarunu ar mākslas terapeiti un varbūt, ka jums ir arī kāds vēl secinājums. Man ļoti patikās par tiem mazajiem laukumiem, kur cilvēki zīmē tātad 5x5 cm uz A4 formāta lapas. Ja mēs liekam punktu mūsu sarunai, varbūt es vēlētos no jums no katra tādu secinājumu. Es gribu varbūt arī drusku tiem pacientiem, kuriem ir šīs te ar emocionalitāti, ar psiholoģisku stresu saistītas sāpes, teikt, kamēr viņi meklē sev tuvāko nemedikamentos terapijas veidu un kamēr viņi tiek pie tā speciālista, vienkāršākais, ar ko viņi var sev palīdzēt, vismaz uzsākt arī drusciņu no tādu nervosistēmas barošanu. Un to mēs varam arī izdarīt ar to pašu nervostrongu. Jā, principā vienos vārdos tas tiešām ir labs risinājums, kā pirmais, teiksim, iedzert vienu vai divas kapsulas nervostronga, un jau sākt izjust to, ka
nervu sistēma tiek vitaminizēta, teiksim, ar augiem relaksēta, jā, un tas nāk tikai par labu nervu sistēmai. Paldies jums liels par sarunu. Es būšu skarps. Neizbēgsim mēs no tā, ka šis gadsimts mums rada stresa situācijas, un paši mēs radam šīs stresa situācijas, bet galvenais, lai mēs atrastu veidu, kā no šīs situācijas tikt ārā.